Rīgas centrāltirgu ir dienas sanitārās uzraudzības dienests veic pārtikas produktu kvalitātes kontroli, vislielāko uzmanību pievēršot gaļas, zivju un piena produkcijai. Ja mēs runājam par svaigo pārtiku kā gaļa, tad tur tā kontrolas sistēma ir ļoti stingra. Tas nozīmē to, ka katru dienu tiek veikti temperatūras pārbauda augstuma kamerās, kur tirgotāji uzglabā pa nakti savu produkciju, kamēr nenotiek tirdzniecība. Tas notiek katru dienu. Papildus tam arī ir izlases kārtībā tiek kontrolētas arī kautuves, respektīvi tenī brīdī, kad atnāk kravas mašīna un tirgotājiem piegādā produkciju. Arī tad tirgus sanitārais atbildīgais cilvēks dodās uz šo mašīnu un pārbauda, kādā temperatūrā ir ieradusies šī produkcija. Pārtikas un veterinārijā dienestā skaidro, kurām pārtikas produktu grupām iepērkoties veikalā, tirgo arī tirziņos ir jāpievērš vislielākā uzmanība, vienlaikus neaizmirstot, ka siltajā laikā ir īpaši svarīgi produktus laicīgi nogādāt mājās un ievietot ledusskapī. No pārtikas produktiem visbīstamāki tieši ir šie te produkti, kam ir noteikti temperatūras režīmi, tie ir piens, piena produkti, zivis, zvejas produkti, gaļa, gaļas produkti. Un, protams, salāti, ja runā par salātiem ar majonēzi krējumiem un kūkas ar krēma pildījumiem. To, ka gaļa vai gaļas produkti ir bojāti, var mēģināt noteikt tos pasmaržojot. Savukārt svaigām zivīm nebūs iekritušas un duļķainas acis. Arī tumšas zviņas var liecināt par to, ka zivs ir sākusi bojāties. Patērētājiem svarīgi ir skatīties tas tirgotājs, kāds viņš ir, vizuāli novērtējumi, proti vai viņš ir specapģērbā, vai viņš ievēro visus šos te higiēnas nosacījumus, ne nesanāk tā, ar to pašu pirkstu baksta degunu, jā, skaita naudu, neveic šo te roku mazgāšanu. Arī izbraukuma tirzniecības vietās ir svarīgi, lai gaļas, zivju un piena produkti tiek uzglabāti augstuma vitrīnās, jebkuram tirgotājiem ir liekts arī pārdot bojātus augļus un dārziņus, neskatoties uz to, ka pircēji tos mēdz sabojāt, taustot un spaidot. Pārdevējam ir jāšķiro šie te produkti un bojātus tirgot nevar. Ja mēs runājam kā patērētājiem, arī tanī gadījumā dienas aicina nelietot šos produktus. Jo, ja viņš ir bojāts, tas nozīmē, ka tur jau veidojas šie te toksīni, kas var būt kaitīgi patērētājiem. Arī nogriežot sapuvušu daļu, pārējā auglī var būt saglabājušās kaitīgas vielas. Es nebūtu ieteicams arī sapelējušu maizi un pat vecmāmiņas gatavoto ievārījumu, kam pa virsu rotāja spēlējuma kārtiņa. Veido šie te toksīni, visbiežāk tas var būt, ja tas ir ābolu ievārījums, tas var būt patulīns, kas ir, kur ar aci neredzēs, bet viņš tur būs. Patulīns var negatīvi ietekmēt cilvēku gan akūti, gan ilgstošā laika periodā. Ietekme uz veselību var būt dažāda – imunoloģiska, neiroloģiska un zarnu trakta darbība iespaidojoša. Patulīnu uzskata par īpaši bīstamu zīdaiņiem un maziem bērniem. Pārtikas un veterinārijā dienestā arī atgādina, gatavojot produktus mājās, svarīgi ir lietot dažādus dēlīšus – svaigai gaļai un zivīm vienu, bet augļiem un dārziņiem citu. Jo dēlītis vecāks un tajā vairāk iegriezumu vietu, jo tajā labāk iemitinās dažādas baktērijas. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.